Re, viss ēters ir te! Pusaudža vecums pats par sevi ir viena tāda sarežģīta padarīšana, bet, ja tas jāpārdzīvo laikā, kad visa mūsu ikdiena joprojām paiet pandēmijas tvērienā, sarežģīta situācija kļūst tikai vairāk. Ļoti nozīmīgu atbalstu daudziem jauniešiem šajā laikā sniedz pusaudžu resursu centrs. Šodien darbu uzsāks vēl divas centra reģionālās filiāles – Jelgavā un Rēzeknē, un mums uz sarunu šorīt pievienojas Bērnu slimnīcas fonda valdes priekšsēdētāja Liene Dambiņa un Bērnu un pusaudžu resursu centra klīniskā vadītāja daktere Anete Masaļska. Labrīt! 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 Jā, tad priecīga diena šodien. Vēl divas filiāles ir vērušas durvis. Cik sarežģīts bija ceļš uz to izveidi? Pietiekami sarežģīts, jo palīdzība pusaudžiem reģionos ļoti pietrūkst. Un mēs tā cītīgi meklējām labu speciālistu, kuri būtu gatavi sniegt valsts apmaksātu pakalpojumu, un mums ir izdevies. Un tas, ka šogad it kā 1. decembris, tad likās, ko var izdarīt šobrīd, jādara uzreiz, nav jāatliek uz nākamo gadu, jo tā palīdzība pusaudžiem patiešām ir ļoti vajadzīga. Un to mēs redzam pēc tā lielā pieprasījuma, kāds ir pusaudžu resursu centrā. Jā, patiešām līdz 1. novembrim pusaudžu resursu centros palīdzību bija saņēmuši vairāk nekā 1900 jaunieši, no viņiem 600 palīdzību saņēma ilgstoši. Bet, Anete, kā jūs raksturot šobrīd, kāda īsti ir situācija ar jauniešiem, kāda veida palīdzība viņiem ir vairāk vajadzīga? Kopumā mēs varam redzēt to, ka simptomātika īsti nemainās. Jaunieši nāk gan ar trauksmes traucējumiem, gan depresijas traucējumiem, gan miega traucējumiem. To, ko jaunieši ienes, tas ir tāda saspīlētas attiecības ģimenē, dēļ tā ļoti nenoteiktā laika perioda, gan vecākiem, gan viņiem pašiem. Viena no tēmām, ko viņi ienes arī sarunās ar speciālistiem, ir saspīlētas attiecības ar vienaudžiem, klases biedriem. Un arī tas, ka tā ļoti lielā nenoteiktība, ka nekad tu nevar zināt, vai tu rīt mācīsies klātienē, vai tu mācīsies attālinātā režīmā. Un tas ļoti jauniešu sitārā no tādā prognozējumības un tāda rāmja, kurā viņi varētu labi funkcionēt. Jā, šobrīd kopumā jau tātad 7 filiāles. Liene, jūs jau minējāt, ka tas pieprasījums ir ļoti liels. Vai ir vispār iespējams paņemt pretī pilnīgi visus jauniešus, kas gribētu, kam šī palīdzība ir nepieciešama? Diemžēl nē. Jā, mēs redzam, ka ir izveidojusies rinda šobrīd, kurā ir jau 290 pusaudži, kur gaida palīdzību, un tas nav tikai Rīgā, tas ir arī reģionu centros, kur šī rinda veidojas arī ļoti ātri. Jā. Bet tas lielais skaits, ko jūs arī minējāt, jā, šie te 2000 pusaudži, kur ir saņēmuši atbalstu, mēs cenšamies sniegt vismaz pāris konsultācijas katram pusaudzim, kurš vēršas pēc palīdzības. Savukārt ilgstošo palīdzību, kas jau ir šī uzņemšana programmās vai no labklājības ministrijas apmaksātajā vai veselības ministrijas apmaksātajā valsts programmā, tur nākas pusaudžiem gaidīt. Bet tas, ko mēs cenšamies darīt, lai šis gaidīšanas laikā arī būtu atbalsts. Tātad būtu vai no attālināts, vai dažkārt arī klātienes konsultācijas, vērtējot katru pusaudžu individuālo situāciju un cik tā ir akūta. Jā, Anete, mēs par to esam, protams, runājuši daudz, bet noteikti nebūs lieka atgādināt par tiem sarkanajiem karogiem, par tiem tiešām brīdinājumu signāliem, ka ir skaidrs, ka palīdzība ir jāmeklē, ka pusaudzim jaunietim vajag speciālistu palīdzību. Tas jau, kā mēs agrāk esam runājuši, tas ir, protams, ka jāsako, kāds ir pusaudzis ikdienā. Ja viņš sāk, teiksim, atteikties no lietām, kas viņam patikušas, piemēram, no hobijiem, kādreiz ar prieku gāju uz kādām nodarbībām, tagad atsakās, pasliktinās sekmes, kļūst komunikācijā ar vecākiem ļoti uzvilkti, nervozi un nespēja ikdienā vairs pildīt savus tā kā tiešos uzdevumus, tad, protams, kad tie ir pirmie signāli tam, kad ir jāvēršās pēc palīdzības, un jo ātrāk mēs to darīsim, jo tas būs labāk. Noraksturojiet, varbūt, jā, kāda tieši ir tā palīdzība, ko jaunieši tur var saņemt, jo bieži vien droši vien arī situācijas, kad jūs saprotat, ka tur iespējams problēma ir ģimenē un ka jāstrādā būtu ar vecākiem, un ko tad darīt tādā gadījumā? Tas ir tas lielais bonus, kas mums ir pusaudžu resursu centrā, ka mēs jau strādājam ar vecākiem. Mums ir ģimenes terapeits, mums ir psihoterapeits vecākiem, jo mēs sanesam sapratuši to, ka nav jēga strādāt tikai ar pusaudzi, ja netiek strādāts arī ar ģimeni, jo šis laiks, kurā mēs patreiz dzīvojam, ir ļoti mainīgs, un arī vecākiem ir jāsniedz atbalsts, lai viņi būtu pēc tam atbalsts saviem jauniešiem. Vecāki vienmēr ir atsaucīgi? Es teikšu, ka lielākā daļā jā, tāpēc, ka šī ir bezmaksas palīdzība, ko viņi var saņemt. Viņi ļoti novērtē to, ka viņi var saņemt, piemēram, šo ģimenes terapeitu, kas Latvijā ir diezgan maz pieejams, un tas ir atmaksāts. Tāpat tās arī psihoterapeits vecākiem, kad viņš var risināt savus konfliktus, kas viņam ir, un problēmas, un to vecāki ļoti novērtē.
Atgādiniet, varbūt šajā brīdī, jā, kā šai palīdzībai var pieteikties, jo noteikti, ka mūs klausās kāds, kurš varbūt par to iespēju nav dzirdējis, bet pēc tiem trauksmes signāliem saprot, ka jā, manam pusaudzim taču arī jau sen iespējams to vajag. Nu, par cik mēs esam sabiedrībā balstīta organizācija, un tas ir ļoti liels bonus, kad mums nav vajadzīgi nekādi nosūtījumi. Vienkārši pusaudzis var zvanīt mums un pieteikties uz konsultāciju, sakot to, ka viņiem ir kaut kāda veida grūtības. Tāpat tās arī vecāks var pieteikt savu pusaudzi, draugi, aizgādņi, institūcijas. Mums tas ceļš līdz mums nokļūšanai ir diezgan vienkārši. Var sakot visi, kam rūp. Liena, mēs tikāmies oktobrī un tad runājām, ka ir tapusi jauna iespēja sniegt praktizējošu klīnisko un veselības psihologu konsultācijas pa īpašu atbalsta tālruni, kas būtu pieejams arī jauniešiem pēc 18 gadu vecuma. Starp citu, cik daudz jaunieši ir izmantojuši šo iespēju? Precīzi statistika nebūs, bet katru dienu telefons ir karsts, un tā ir viena no tām iespējām, ko mēs arī piedāvājam pusaudžiem, kuriem nevaram uzreiz sniegt vai uzņemt kādā no valsts apmaksātajām programmām. Ja? Un tur ir tā iespēja ne tikai saņemt šo speciālistu konsultāciju telefoniski, bet arī saņemt šīs līdz pat 10 papildus konsultācijām, kas var būt klātienē un attālināt. Turklāt ne tikai psihologu klīniskā, bet arī citu mūsu speciālistu, piemēram, bērnu psihiatru vai narkologa, vai šī paša ģimenes terapēta, ja? Atšķirībā tiešām no tās individuālas situācijas ar kādu pusaudzis vai arī viņa vecāks. Mums ir piezvanījis, jo ļoti bieži zvana arī paša vecāka, kuri ir norūpējušies par savu pusaudzi. Bet kopumā visu informāciju par visām mūsu reģionālām filiālēm, par šo atbalstu konsultīvo tālrunu un visiem pakalpojumiem, kādus mēs sniedzam, var atrast pusaudžucentrs.lv mājas lapā. Un tur ir patiešām, mēs esam centušies, lai tas viss būtu ļoti pārskatāmi un arī, lai cilvēki varētu labāk saprast, kāds tad ir šis ceļš pie mums, kas viņus sagaida, kāda būs pirmā konsultācija, šī izvērtēšanas konsultācija un kāda speciālistu komandā mums strādā, jo šobrīd mūsu komandā jau ir vairāk nekā 70 speciālisti visā Latvijā. Ļoti tā kā stipra, labi. Liela komanda, kas ir gatava pusaudžiem palīdzēt. Pusaudžucentrs.lv. Jā. Vēl par kādu tēmu bērnu slimnīcas fonds šodien uzsāk labdarības kampaņu tuvums dziedē, aicinot dziedot slimnīcas vecāku mājai, lai būtu iespēja arī turpmāk to uzturēt. Cik daudz naudas jums ir nepieciešams, lai vecāku māja turpinātu darboties? Jā, nu, gadā tie ir vidēji 95 000 eiro, kas palīdz mums šīs mājas durvis turēt atvērtas katru diennakti. Visas diennakts garumā, kas ir ļoti svarīgi, jo ir situācijas, kad vecāks ar bērniņu nokļūs slimnīcā tieši nakts laikā. Un mums ir nakts dežuranti, mums ir atbalsta komanda, kurā ir psihologs, kapelāns, sociālais darbinieks, cilvēki, kuri ne tikai tātad palīdz uzturēt šo infrastruktūru, lai būtu šīs praktiskās lietas vecākiem, bet arī sniedz ļoti svarīgu emocionālu atbalstu. Turklāt vienlaikus mēs arī īstenojam atbalstu programmu bērnu slimnīcā onkoloģijas nodaļas pacientiem un ģimenēm, lai viņu ārstniecības periods slimnīcā būtu pēc iespējas vieglāks un lai arī uz vietas jau slimnīcā būtu šis psihoemocionālais atbalsts nodrošināts. Līdz ar to vecāku mājai ir tādas daudzas svarīgas funkcijas un vērtīgas lietas, ko mēs darām, un mēs ļoti ceram, jā, ka pateicoties cilvēku atsaucībai, vecāku māja tika izveidota. Pateicoties ziedojumiem, un tā arī vienmēr ir tikusi uzturēta par cilvēku ziedotajiem līdzekļiem. Un skaidrs, tad, kad mamma vai tēta blakus, tad sāp mazāk un arī veseļa vai sātrāk. Bet vakar, es domāju, visu Latviju tiešām pārsteidz ļoti, ļoti skaista ziņa par to, ka tehnoloģiju uzņēmuma mikrotīkls līdzīpašnieks un valdes priekšsēdētājs Džons Tallijs ir apņēmies ziedot 20 miljonus eiro bērnu klīniskās universitātes slimnīcai. Tik liels ziedojums vēl nav pieredzēts. Nav pieredzēts, un tas, protams, ir brīnišķīgi. Džons Tallijs gan personīgi, gan viņa arī kā viņu, viens no viņu uzņēmumiem mikrotīkls ir jau ilgstoši atbalstījis bērnu slimnīcu un bērnu slimnīcas fondu, un arī šobrīd Džona Tallija izveidotais bērnu onkoloģijas fonds sniedz ļoti vērtīgu atbalstu tieši bērniem ar onkoloģiskām saslimšanām bērnu slimnīcā, un protams, par šo ziedojumu noteikti būs paplašināts stāsts un komentāri gan no bērnu slimnīcas, gan no paša ziedotāja droši vien tuvākajā nākotnē, jo visi gaidīja šo lēmumu par to, ka šis ziedojums tiks pieņemts. Un tas bija ļoti svarīgi. Mēs esam, protams, ļoti priecīgi par šīm ziņām un noteikti šis stāsts vēl turpināsies ilgstoši. Bet jā, tā ir brīnišķīga iespēja uz nākotni Latvijas bērniem kopā.